Send my Twitter picture, mind him and Naomi. Oh, wanna low, I used to holler at his homie. Oh, fucking now I'm about to ride him like a pony. Yeah, okay. The Polly, yo, come Polly. He wanna fuck a bad dolly and pop Molly. I hope your pockets got a motherfucking pot Bolly. Or is it that you never bow? John Sally, he had the rose in the voice, the tone in his voice. Don't want a good girl, not hoes, it's his choice. Dick on H, pussy on W, mouth on open, ass on smother, yo, ass on a cover top. L magazine, vroom vroom vroom, get gasoline. Could I be your wife? Now we got bang though, I got these niggas whipped. Call me the Django. Ciao! Mijn naam is Linda Paulowska, als ik mijn nooit jaloers was. En dit is een day to this, night and day, wat is dat? Prieks, visjes, redzet, dzirdet, starke daudz man redzet, dzirdet, starke daudz skatāšo video. Mums šodien bija fantastiska diena, night and day studijā. Bet mums bija tāds pirmais sezonas tusiņš, kurš principā bija mums domās priekš junioriem, no 12 līdz 16 gadiem. Bet sanāca tā, ka mēs atnākuši daudz esam, gan arī juniori, gan karsējies, gan mazie children. Un bija superīgs tāds sadraudzības vakars, kurā mēs iepazīstinājām visus dejotājus ar treneriem, iepazīstinājām ar vecāko grupu, par ko man ir ļoti, ļoti liels lepnums šobrīd, un es ļoti lielas cerības ceru šo vecāko grupu, jo es viņus esmu ļoti, ļoti iemīlējusi, un katru no viņiem personīgi pazīstu. Kā jau es teicu, mums bija karsējs šeit, un karsējs mums nodemonstrēja savu pirmsezonas tā kā performansi. Un viņas parādīja mums divas dejas, kuras principā vēl ir tikai gatavībā, vēl mēs tikai gatavojam viņas, bet viņas jauna parādīja mums mūsējiem no sākuma savējiem rādā, ne? Tā kā viņa parādīja savējiem divas dejas, kuras mēs esam uztaisījuši, un ļoti lepnas bija par to, un visiem ļoti patika, un es biju arī lepna par viņām, es ceru, ka sezona viņam šogad izdosies. Tad mums bija mazie children, kuri šodien bija tikai trīs no viņam šeit, tāpēc tas bija junior pasākums. Bet mums bija, man liekas, ne tikai es biju lepna par to, ko viņi šodien darīja, ko viņi mums rādīja, bet visi bija vienkārši crazy, jo viņiem ir par 8-7 gadi, un viņi vienkārši tikā traku, un visi šausmīgi, tiek arī pietu nepazīmīgus iemīlējus. Un tad mums bija juniori pašajā. Viņi ir daudz, man liekas, katrā studijā juniori ir daudz, un viņi mums bija daudz, un viņi mums rādīja pamatiņas, ko viņi ir iemācījušies, tas bija pirmkārt. Un otrkārt, tas bija baigais prikos, mums Mādera un Aivars viņiem mācīja deju pie latviešu dziesmes visiem kopā, un tas bija tik smieklīgi, nopietni. Nu, viņi bija sajūsmā, un man ļoti, ļoti liels prieks, ka viņiem bija spārtīgi, ko viņi šodien šeit deju. Un tur mums bija vecākā grupa. Vecākā grupa, kuru novadīja bērniem spēles. Kuri viņus lutināja, kuri par viņiem rūpējās šodien, kuri skaitīja balsis viņiem, kurš ir vinnējs, kurš nav vinnējs, kurš tur palīdzēja viņiem tur sataisīt ēdienu un daudz kaut ko. Reāli uz viņiem liekas, es viņiem tur varbūt bļāvu, varbūt vēl tur kliedzu, kāpēc tev izdrīz tas? Es man palīdzēsiet, es man nepalīdzēsiet un daudz kaut ko. Bet viņi bez viņiem reāli neko neizdrīz, ne sakārtot zāli, neko vispār neizdrīz. Tā kā es viņus ļoti, ļoti mīlu un paldies viņiem, ko viņi man ir. Un ja es varu, tad es varu, nu, mums ar bērnus ir, kas ir tā pietursim. Es laiku runāju mīlu, bet, nu, jūs jau nezinu, tas mīlu, ne? Vecākā grupa, vecākā grupa. Nē, nāc, tie vecākā grupas mīlu ir Kata, tā ir Mārta, tā ir Taņa, tā ir Viktorija, tā ir Valērija, tā ir Sanja, tas ir Aivars, tā ir Ksuša, tā ir Lola, tā ir Nāsta. Un es vēl kādu neesmu nosaukusi, man liekas, ka gan jūs visus esmu nosaukusi. Visus. Jā. Tālāk, tā kā es jums ļoti mīlu un paldies viņam liels. Es mīlu to, ko es daru, un es daru to dēļ tiem cilvēkiem, kas mīlu to, ko viņi dara. Un es ceru, ka Night and Day izdosies biežāk taisīt tādas pasākumus. Mums biežāk būs tādi draugi un vairāk, biežāk mēs tiksimies tādiem draugiem un vairāk tādi draugi mums būs kā Mareks, kurš ir tajā pusē ekrāna. Un es jau esmu vienkārši nenormāli pateicīgi par to, ka viņš ir mums. Tāpēc, kad, man liekas, pirmais video, ko viņš mums uzfilmēja, mums bija tāds oh my gosh! Un šitas video viņš arī piekrita mums uzfilmēt. Un man, ne tikai no savu vārdu, man liekas, no visu studijas vārdu, mēs viņam sakām lielu, lielu paldies, un ka viņš izpēdīja mums. Tālāk. Un paldies, ka jūs skatījāties par video. Es ceru, ka mums tādi video būs vairāk. Un nāk pie mums ciemos uz Deju studiju. Un jums pasniegs visi sārtējotāji. Paldies, paldies! Visi atā, mīlu un atā, Deju! Atā! It don't mean a thing if I give you my heart, if you tear it apart.
knows how. It don't mean a thing if I ain't in your eyes. Papa, that ain't gonna fly, no.